Bet no šodienas līdz 28. augustam māksla iziet Rīgas ielās. Ne tikai ielās, bet arī pagalmos un pat kapos. Tie būs mākslas projekti ar vienojošo nosaukumu Urbānie pilsētas stāsti. Sarkandaugavā, Zolitūdē un Brasā notiks fotoizstādes, kino seanse un laikmetīgās dejas priekšnesumi. Bet Urbāno pilsētas stāstu ciklu šodien ar izstādi Dārs atklāja Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā. Virginija Woolf, Edgars Allan Poe, Jonathan Swift, Van Goghs un Vrubels. Šo sarakstu var turpināt un turpināt. Tie ir rakstnieki un mākslinieki, kas ārpus daļredzes ir sastapušies ar psihiatru palīdzību. Robežas starp garīgo saslimšanu un māksliniecisko jaunrādi mēdz būt tik trausla. Piemēram, Rains un Aspazī, būdam Kastaņolā, meklēja ārstu palīdzību cīņai pret depresiju. Viņi bija ļoti dziļā depresijā. Šobrīd Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra 5. Korpuss ārstniecības vajadzībām netiek izmantots un nu tajā saimnieko mākslinieki. Ekspozīcija ar nosaukumu Dārs sastāv no trijām daļām. Pirmā atvēlēta augiem. Veidojot šo ekspozīciju, ainavu arhitekta Ilze Rukšāne ir nonākusi pie kādas būtiskas atziņas. Droši vien mēs visi esam traki, tāpēc, ka mēs iesaistamies šādās avantūrās, bet vispār, manuprāt, mūsu sabiedrība, godīgi sakot, ir slīma. Uz visiem vajadzīga dziedniecība. Mēs visi saprotam, ka ilgi dzīvojot pilsētā, mums visi vajag izskriet uz mazdārziņu, jo mēs, un kas mums palīdz, mums padzīst tā dabas klātbūtne. Dabas klātbūtne apmeklētāji var izjust ar savām pēdām, staigājot pa gaiteņos noklāto zālienu, čiekuriem un akmeņiem. Augi ir arī gultās un pie griestiem. Vismaz pagaidām, jo pēc izstādes šie eksponāti tiks pārstādīti slimnīcas teritorijā. Pārējās divas izstādes daļas atvēlētas mākslai. Gan autora vīzijai par šo vietu, gan psihiatrijas pacientu daļredēji un terapeitiskiem zīmējumiem. Mūsu nolūks nebija piepildīt visu ar mākslu. Tas drīzāk ir tāds viegls stāstījums par šo. Tas nav arī īsti sociāls projekts, tas nav mākslas izstāde tīrā veidā, tas nav dārs. Tas ir tā ir vienkārši viela pārdomām. Arī slimnīcas pārstāvji uzskata, ka šāda izstāde mainīs sabiedrības attieksmi pret psihiatriju. Ka tā nav baiļu un anekdošu tēma, bet tāda pati ārstniecības sfēra kā citas. Izstādes apmeklētāji var būt droši. Ieejot slimnīcas teritorijā, neviens jums neskries pakaļ ar šprici vai saitējamo krekli. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.